Katram jādara tas, kas padodas vislabāk un pie kā sirds turas visstiprāk. Šādas pārliecības vadīta Sandra Petrovičs jau 6 gadus vada šūšanas darbnīcu Zarumi. Izšūšana ir Zarumi īpašais piedāvājums. Datu bāze ir ap 2000 gatavo zīmēm par dažādām tēmām. Tā teikt, ik katrs šeit atradīs sev ko piemērotu. Viena daļa klientu piezvana, mēs visu izrunājam pa telefonu. Un, ja klientam ir savi zīmējumi, viņš atsūta savus zīmējumus, citreiz izstāsta tikai to savu vēlmi. Un tā kā mums datu bāzē ir apmēram 2000 zīmējumu šobrīd jau. Un tad mēs izrunājam, ja viņš grib puķi, tad kādu puķi, kādu krāsu, kādus tekstus, to visu var izrunāt pa telefonu, un viņš atbrauc saņem tikai gatavos darbus. Kas tad ir tas jūsu klients? Vedēji brauc, kāzām sūtīt, jaunais pāris brauc, dāvanas sūtīt saviem radiniekiem, draugiem, vedējiem. Vedēji savukārt sūta kāzu karogus, kāzu nakts kraklus. Uzņēmumi var pasūtīt šeit logo izšūšanu uz cepuriem, krekliņiem, jakām, karogiem, kā arī prezentācijas materiāliem. Lieliski dāvanu grozā iederēsies arī krāsainie praktiskie priekšstāti mājasaimniecēm. Var braukt pie mums kori un dēju kolektīvi, gan skolēni, gan pieaugušo dēju kolektīvi, un mēs viņiem sašūsim tautiskās blūzes pēc konkrētiem izmēriem, jo mēs aizbraucam uz mēģinājumu un izmēram pēc izmēriem un sašujam visiem, cik vajag. Iniciālīši arī iepiņas, varbūt uz blūzītēm ne, bet uz kādām citām lietām, kas ir aksesoriem? Jā, var izšūt arī iniciālīšus. Laikam, cik saprotams, šīs ir tās dāvanīs, ko mēs tur varēsim arī Ziemassvētkos. Jā, šajos dāvanu maisiņos var likt gan konfektītes, gan piparkūciņas, ja grib tādas mazas dāvaniņas dāvināt ar savu vecīšiem. Tos var izmantot arī bērnu dārzi. Bērniem var arī vārdiņu piešūt klāt. Tad ir arī tējas maisiņa ar dažādiem tēju nosaukumiem, kurus arī var izmantot kā Ziemassvētku dāvanas. Salikt pašaudzētās tējiņas iekšā. Tad Ziemassvētkiem vēl var izvēlēties dvielīšus ar vārdiņiem, dvielīšus ar iniciāļiem. Pēc būtības cilvēkam vēlamāk nākt ar savu dvielīti, vai jūs uz vietas jūs jau to pilno pakalpojumu nodrošina? Viņš var atnest gan savus dvielīšus, to, ko viņš jau ir veikalā nopircis, gan arī var atnākt pie mums un uz vietas izvēlēties tos dvielīšus, kas mums ir šī brīdī pieejami. Ņemot vērā, ka mūsdienu gudrais latvietis bieži vien ir darboholics un viņam nav iespējas apmeklēt šo lielisko darbnīcu, viņš savas dāvanas var izvēlēties apmeklējot Zarumi mājaslapu. Tālākie klienti mums pagaidām ir Ventspils, Ventspils amatu māja, kuriem mēs šiem suvenīrus, Līgatnes takām suvenīrus mēs izgatavojam. Turklāt Zarumi produkciju jūs varat apskatīt arī Ogrē tirzniecības centra pārogra veikaliņā Mežrozīte.